Dolayı ayet. Vay pound londa, pound londa, ne o pound londa? İyiyim. What do you make la? Metriga izbūsmu šķiet. Aiziet. Nē, nu kaut kādu metru, viņam metrs toši būs. Viņa vienkārši Xbox jāpieliek tuvāk. Jā. Trešdienam. Jā. Nē, suka, bļē, viss iemetim sapis. Nu nē, nu bļē. Es jau domāju vārti. Tu bļē, tu pa kurnu gribu atraukt? Tu bļē, kas ir tu? Davai, bļē, viegi iemetim paģi. Tad tev neraustās vēl? Nē. Ieļu! Nome! Kūtā! No zindu nekas te nenotiks. Brējā man nebūs piespēlēs, vienkārši tādi bišos. Ir, ir, ir. Motherfuckers! Es arī asistēju. Nu nē, nu bļēdz dīvpaņi, tu vāc. Nē, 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 viss tiek kontrolēts, viss normāli. Nē, atkarīgi. Oba! Nē, no snurvāks, pīzdā tuliņ būs, pīzdā! Mums vārts arī tevi. Rīktīgs Kings Malkins. Ā, nē, viņam. Oh, what the fuck. O, man tur kaut kas lago, es nezinu. Man vispār nekā nevajag, kas tev pēc nekādreiz? Man kaut kas tur notika. Nē, nu! Tur tik vienkārši, tur tik vienkārši nebūs. Man mājas tagad tagad nav, viņš tur pilsētā. Možāri. Kas tev to? Možāri. Ej, nezinu man. Ej, pamet uz apakai. Ova! Ble. Nē, nesmēr. Te baigi blokķēt, un man kā 17 pēdējās. Visam, kas baigi prasa nāra. Kuri blīn. Apareiz man tas aizsardzība jāspēlē. Jā. Oh, shit. Tas manējs. Tas manējs. Šitie ir manējs. Nepārcensties ar to policošanu, ka būs baigā ar pastāvē. Oba! Nē, nu stupi! Kur jūs, bļai, aizsargi? Gadaļi bomā rasa. Atom nevarāsies pēdī. Afigēt! Nu, bļai, nu dēlta neko, bļai, tu būras, nevarāsies. Stupi, tā! Oba. Man patīk mūsu aizsargs, ahujēnais aizsargs. Nē, tu esi idiots. Tu tā grūža vārds tāra, ko tas izspiet. Esam pimpi mendoši stipi. Bļēļi, samarpam, tā nav. Ne, paņem rītu, bļēt, ir dzeltenā kūrnā. Oba! Dodge challenge, bļēt! Nē, davai, davai, nē, kas notiek? Tas notiek, ka jūs rājumi man tā vienam pašam jākarā visam. Oba! Dobre! Labais. Redes, kāpēc tas tur bija mūtējis? Blē, viens čerīt piko, blē, pistā mašī. Esam brālīgi. O. Blē, ātrāk tu to dari kaut kā. Blē, mans vispār rīku nepaņēt. Pado. Pado.
ne znam, su demova i visko što naš prosim. Le, vatim ga ti. Dobre. Kings Malkins na. Moraj, veli izme stara. Ej. Ej, ste smo šuli, koga i otim, pravo. Napiro, diri, napiro. Optigena. E. PD Boys. PD Boys Wanker. Hey, can you kill me? Isaac. Sakum slap, since no let. Why am I rape, bro? No, it's negative. Aj, gdje još, ne brljaj. Od outgun. Ova. Ne, stay, selfish mode, selfish mode. No blje, te osobe brio sa cinture, no blje, no. Sve zivaj. Ja, tu je zivaj. Ne, te osobe, ej cinture, tu moraj izmijeli, gira se nije. Ok, nakon še si izješ, sorry. Ova! No tick boss. Sa sodic. Ne, četi atrač, a svi sada toga došli ga snuka, pa ga zvore turek s tundom. Ova! Pa što da je opisao? No i jabu. Reši da ono je spenao mora. Ej, dir. Samo kola za sam ne je. Oble. Trijen. Pizda vispa. Ej, no, snuvič griba je. Zila ist. Stop, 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 brila, če se put. Le, to je stvarno što kaj si put doma, a što pa ja što ti ti ga ašte game, a. Ova. Ej, pađe od doma. Normal, sjel. Da, šta ti je, da gledaj to, gdje gaš. Ej, snuži kava nosa, kako šta rade. Warcrack, sad igrba, izrobite se. Pidar staja koji, gledaj, jobano je mara. Ova. Rekao se svačo. Davaj, rigdi. Ova. Bo onaj vijenc ne grif što ripe. Ja. Ado, da pretne ti. Bre, vati, gdje mu hafi gdje vati. Hafi gdje, ja, ja. Da bre, kurži. Šta, davaj, daj, savac, sad lajte što on pada od mana. Kuj bi. Bre, te kao tvar pada od kada? No. Evo, stin. No, bre, tu, šta si sad stigar sa kajte? Eto ovakvi što. Ova! Kuzin, doma pac. No! Možete, možete se vi upidare, se same i ne gajdi kakav je. No.
Netu, o, tas ir debil, vienkārši. Es jau mēģu atkām, es jau piegāju tiekšā. Reāli nevajadzēja man prasīt, es bišķi pātri uzsp... Ej, kas notika? What the fuck? Nothing iz... lost connection. Man arī izmeta. Kurš pīdars izpisā sārā? Uzi. Man arī izmeta. Nu, huņā vinnējām, popi. Tā ir vēl vien. Pagaidi. Vai tiesas veikala? Ai, tiesas, es tik ātri netiešos nekur vilkties vēl pat no desmit. un es iešu pāest kaut kur. Uzi. Kur vaļā? Tur iešu. Ko? Un es iešu pāest. Kaut kur. Kur tad? Nezinu. Pagāju. Pai, es gribu tev pamēģināt aizsūtīt invite. Pagāju. Nē. Nā. Tu vēl dzīvs? Ir, jā. Tāda lieta pastāv vēl, ne? Gaidu, ka tu man aizsūtīs to invite. Nu, saņēm! Blē, tā es gribas, jo ir baņēm. Huiņam. Tu uz Visbiču nebrauks? Nē. Nē. Es tā negribu. Nu? Tu pieņķā? Ko neņem komandu? Kuru? A kā tu gribi spēlēt? A, viens pret vienu? Ok. Jā, nu pamēģinās. Davai. Kā var? A, šitā. Pagaidi, kas man jāspiež? Nu ņem kaut ko! Pagaidi. A kā es varu aktivizēt? Nu? Es pietu tagad to start, tad būs ready. Kas tev tur pa vidu stāv? Kas tas pa čo? Matthews. Nē. Kāpēc nekas nenotiek? Es nezinu. Ha, tagad. Tik dīvaini šitas jaunais hoķis ir. Tu tā vizuāli tajā settingos viss. Nē. Bet, nu, gameplays, nu, protams, jāpierod. Kaut kāda knifi, ja viņa... Vārtsargs liekas, man vārtsargs liekas labāk tagad ir. Nu, jā. Redzēs. Davai, laižam! Ej, dzirds, divs uzvars pie sešu papisiet. Jā, viņam pēdējās divas sezonas vai trīs diezgan sūdīgas tiem Avalančiem. Diezgan. Pa pēdējām, prispēdējām vietām viņi tur moči. Aizie. Iu! Lek, kur tie aizsargi jūs paļājāt? Moči, domāju, žaldami. Lek, moči. What the fuck? Tur, man, bļēd, tur bija visā to. Jā, tas ir vēl krieta skraida nākai, bļēd. Bļēd, kāds tā noteikti? Ko tu pārdaks tev ir? Apigēts. Davai. Tas ir? Davai. Lucky goals, though.
Čista laki, zvega, za tjero spijele si. Davaj, davaj. Bled, Diko, tap ti daš nema. No jo, no jo. Bled. Ne pita o to. Guter darb. A Aldo drip. Nei, du vet nå på. Blæno. Okay. Vad kör han då? What the fuck? Lobby, lobby, Anderson. We stay controller. What the fuck? Tu si vjekaš tih snijeku. No kada ste note, bro? Nujo, nujo. No što tu mene radi? Kao strik. Davaj, davaj. Nejo ti kvinkaš, nejo ti kvinkaš. What the fuck? It's best sucker. Off you gonna ESP the money. What the fuck? Tu doma, bre, jesu sa vas tam. Boma, treći, bre. Bre, itka je ovaj abet, okej. A, bre, Andersen, skurva ga. Ure, sad mani Andersen. Christian, ova. Ušao sam, piš pate ste sam. A, bre. Ok, Andersen slab, normal, normal stav, ja. Ne blez deo tur, mi pa. Sa sudi. Nihuja. Nuhuja samo uz listu. Nekaj se muo, vejte, pukno. Ja se puti, malo ih smate prepjespao, pog. Ma nemaj to, bre, paliti. Nakon šta piše, ali se pide. Bled, suka, man sabrat model Xbox svena, nisam izgledal, da se modem sutra. Bled. Da. Alright, alright. Setting. Da, controller setting. Da se lambim. Lambim. Lambu zvučimo se setting spijet. Lambim, chill. Kurde, pipa Matthews, blem. Na to pejte. Jeme ten paja, šta je, jeme ten, šta je kot. Ajde. Di je šta? Ej, di je ex-real, to je Atver, var. No, stalen ti je netek, sreo. Iscinio, iscinio. No ne, no, ja jes nebutno osmeći, no ti jes taj mazak. A tako svataš, no ti se zmuti, bled. Dobre, okej. Nathan McKinnon, asistent by number 9, Max Duchene.
Oh shit. Нифига. Nevar ir blēta jobana aiz, ir blēta. Ja ir vairs tev vārdu savai dirstā, man ir. Ne, dropiņu var spēlēt, tu nejūti. Vispār neko. Tāds kā citās dirzini, man vairs. Oba! Es nesaprot, blēta. Nu jā. Nē, bet būtu jau tā pati ielicis, nē. Ok. To mēs nekad neuzināsim. Davai. What the fuck, Steve? Ej, tu nē. Nē, viņš paņem izdu. Es domāju, ai, pizdu neko nedarīju. Tā, jā, izskatījās. Un pa stieniem, bet zēja visu. What the fuck? Hymans, tev ir Hymans. Es gan saspringu. Oba. Ehti, mums ir nevar uzskriet vairāk, blēt. What the fuck, bija iekšā? Bija iekšā? Tīri. Nu, blēj, ja ieskaitīs, blēj, tu blēj uzpušo, man mācis, ar viņu kalvars tādus ieskaitīt. Tīri, blēj. Nē, mani uzgrūda. Kur tev uzgrūda? Neviens neuzgrūda, es pats no sākumu uzpušo. Skaries. Ah, huj, blēj.
What the fuck? Dabis, ka nebūs, bļe, tu iegrūj man vārts arī. Kur gribot, tev skaitu vārts? Sots, bļe. What the fuck? Jā, un tagad bija sots, jā? Sāja bišba. Kas notika? Nē, te arī beidz. Nu, es saku, man šeit tas internets ar to Wi-Fi vienkārši redzis. Nu, kāpēc tu beidz? Bļe, nu, tiešām tas ir trokis, bļe, tas tāds. Tā krasti no tāvā. No what the fuck? Labs. Nu spēlē tikai brīnvalīt, nu es esmu. Ok, viens viens. Pog, tas viens viens, tas ka bļe viņi bļe. Viņš redz ripa, bļe, tur stāv, viņš stāv, bļe, otrs sastāv, bļe, man, tas, bļe, man viss jāpārslēdz, un jāpazvēlē pašam, bļe, uz aizbāl. Bļe, vēl lago, bļe, katrs sekund. Jā, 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 bļe, bļe. Nu, tač, ir, nu, nu, uzskrien. Užskries. Oh, fuck you. Nu, what the fuck? Kas tika nevar uzšaut? Amen. Āmeni baznīt ar šo, bļe, neķi, bļe, zaibau. Davai, davai. Vēl, vēl vienas vajag, vēl vienas. Nu, man, man liekas, man toči, bļe, atpalīt, es mazu pārs, pārs simdaļam no tevi. Nu, es tā domāju. Tā varētu būt, jā, bļe. Jo viss, ko es devu, tas ir novēlēt. Nu jau, nu jau. Jauka to. Oh, shit, sorry, bet. Blē. Laikam, laikam trāpīju golu. Kas tad? Laikam golu trāpīju. Davai vēl vienu, vēl vienu. Oh shit, laikam vēl vien. Blē. Tas ir. Laikam vēl viens, iekšā. Nu, blē, kur var tā būt visi atpalikt? Nu, blē, nu, tiešām tā, blē, tā kā būtu tas... Saprast, būtu internetu kaut kāds Āfrikas, bet, nu, blē, jeb balē.
Ne, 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 već si to. Preči da, spell si aj od pirk tvac. Gana. Aj si još aj, tu je pirk tvado. Oh, shit. Sadit. Toronto scored short-handed by number 65, Ron Hainsey. Assisted by number 24, Dominic Moore. Fuck the real way. We should take a 5 seconds. Yeah, normal. Real boy going to be. Down, shoot. Kad se ripa dobro? U njim se sad tu. No ja, rekao Rirka u Ajin. Ja, on taj izmi čakal uzla cauča. Znači je lab, lab, lab. Taj zakal li paša malo če uzla. Ja, on taj zakal sam tuto. No ja, rekao je li tako problem. Kroče, no normal internet, vi ću uzlać, no kroče. No desim te, no pin, ulicim te, isim. Dakle, i jedni ulicim cekom, jer normal, kad sam uzlać, zbil sam če, no sim to če. Jako si pesi. Zapravo se vjerite brižan ti spela, ovako polazi za to što brižan nije. No. Aj ble! Nova. Nova viš. Daj, tagad gana. Daj, to je vela. Kuj, daj. Kao kad vela.